kādā veidā šīs termiņu uzturēšanās atļauja tirdzniecība pret nekustamo īpašumu kropļo tirgu un kādā veidā viņi noved varbūt pat pie sliktākiem rezultātiem nekā tikai un vienīgi šī konkurētspējas kritums, bet arī kā burbulis ar visām tām sekām mājsaimniecībām. Patiesībā tā termiņu uzturēšanās atļauja sadārdzina nekustam īpašumu divos veidos. Viens veids ir absolūti acīm redzams. Mums īpašuma vērtība noteiktai pircēju grupai veidojas no divām komponentēm. Mēs patiesībā pievienojam, atdodam nekustamo īpašumu nozarei vienu komponentu, ko viņi pievieno pie cenas, kas nozīmē pircējs, trešo valstu pircējs pērk termiņu uzturēšanās atļauju komplektā ar īpašumu, kas ir šī īpašuma cena. Tā viena no problēmām ir tāda, ka vietējiem pilsonim, kā arī Eiropas Savienības valstu pilsonim, cēna jau ir tā pati, tikai viņš negūst to labumu, kur mēs saņemam divas lietas. Mēs patiesībā nonākam pie situācijas, kad Latvijas pilsoņi un Eiropas Savienības pilsoņi kopā sametās tai uzturēšanās atļaujai, kur nopērk trešo valstu pilsonis, kas ir interesanti, ja mūsu darījumu skaits, vietējo pilsoņu darījumu skaits pārsniedz šo ārvalstu pilsoņu darījumu skaitu, tad patiesībā mēs nopērkam priekš viņiem, nevis viņi atnāk un noinvestē mums. Tas ir pirmais. Otrais ir, mēs ar šo pirmo komponentu izdaram pirmo spiedienu uz nekustamo īpašumu cenām. Es piekrītu atsevišķos segmentos, bet nenovēršam šis aizies citos. Un nākošais ir neatkarīgi no tā, ko ekonomikas grāmatas raksta, eksistē divi veidi tirgi preču. Viens preču tirgus ir normāls preču tirgus, ko mēs aprakstam ekonomikas grāmatās, kur paaugstināta cena samazina pieprasījumu. Un tirgus atgriežas savā normālajā kaut kādā lietošanas vērtībā, ko lietotāji uzskata par saprātīgu. Eksistē otrs tirgus, kas ir vērtspapīra tirgus. Vērtspapīram banknotē, kas jūs kabatā utilitārā vērtība, ja lietošanas vērtība, tikko viņai noņem nost banka, piešķirto vērtību, ir nevairāk kā to līdz papīram. Līdzīgi arī vērts, ja mēs nekustamam īpašumu var pārvērst par vērtspapīru tirgu. Un, kas ir interesanti, šim tirgumam eksistē cita likuma. Paaugstināta cena noved, ja tas kļūst par investoru tirgu, paaugstināta cena noved pie tālākas cenas eskalācijas, jo paaugstināta cena rada peļņu investoriem, kas padara šo tirgu vēl pievilcīgāku. Un atšķirībā no normāliem tirgiem šis tirgus atrodās tikai divos galējos momentos, vai nu krīzē, vai sajūsmā, un tas ir iemesls, kāpēc daudzas Eiropas Savienības valsts un īpaši Vācija ārkārtīgi lielu uzmanību pievērš, lai noturētu šo tirgu lietotāju tirgus režīmā. Kādas ir mūsu kā lietotāja intereses? Pirmā interese, mēs neviens droši vien piekrītam, ka negribam atrasties ar īpašumu kabatā, kuram ir negatīva vērtība. Respektīvi, ja mēs negribam atrasties situācijā, ka mūsu saistības pret banku pārsniedz mūsu īpašumu vērtību. Tas nozīmē, ka viena no mūsu absolūti interesējošām pozīcijām ir ļoti stabilas cenas, jo nekustamais īpašums ir vēl viena lieta, tā ir neizbēgamība dzīvē. Tā ir tā, kas mums ir vajadzīga. Tas ir kaut kas tāds, no kā mēs nevaram atteikties. Mēs nevaram nopirkt, mēs īrējam, bet jebkurā gadījumā tā ir neizbēgamība. Mums arī interesē droši vien viendabīgums nekustamajam īpašumam tirgus, tāpēc, ka mums interesē, lai visi tirgus dalībnieki ir daudz maz prognozējumi un rīkojas pēc vienām tiem pašām motivācijām un interesēm. Nu, un es kā piemēru, ja mēs pieņemam, ka mājsaimniecība grib iegādāties sev mājsaimniecībai, un mēs gribam, lai tirgus cenu un visu šo tirgu noteiktu tirgus dalībnieku pirktspēju. Kāda viņa ir pašreizajā, būsim godīgi, kāda viņa ir pašreizajā ekonomiskajā situācijā? Un tad mājsaimniecība 430 eiro mēnešu budžeta mājvietai atlikto dzīvoklis, ko viņi var atļauties, ir 70 tūkstoši. 20 gadus maksāja 4%, tas vienkārši aprēķins. Mēs varam pa procentiem strīdēt, bet tāda varētu būt cena. Kāds ir investori interesējošais tirgus? Pirmkārt, lai mums būtu arbitrāžas iespējas, man vajag cenu svārstības. Es nevaru nopelnīt nesvārstoties cenai. Es nevaru nopelnīt, ja nav cenu kritumu un cenu sēru secīgu cenu kāpumu. Šajā grafikā, tā te ir tāks lazers. Šitā? Šeit ir tāds modelis pavisam vienkāršs, kādā veidā kustās cena.
Šī zaļā līkne ir sajūsma. Tas ir tas brīdis, kad nekustamam īpašumam, tas ir investoru tirgus. Cena kāpj un mēs viņu piedzīvojām. Mēs paši piedzīvojām viņu 6. 7. Gadā, kad katrs cilvēks, kurš saprata, kā parakstīt dokumentu ar līgumu bankai un pirka nekustamo. Jo viņš zināja, ka cena kāpj un viņš ir nopelnījis. Tad kaut kādā brīdī sāks panika un ir viena interesanta lieta investoru tirgumu. Ja mums tirgus ir viendabīgs, Un šajā tirgu būtu tikai investori. Tad investori savā starpā, piemēram, kā akciju tirgus, tad investori savā starpā patiesībā pārdalīt nav un tā tika spēle viņu starpā. Šim tirgum viena nelaime, ka šajā tirgu agri vai vēl iesaistās tie, kas neko nesaprot no šīs schēmas. Un tie ir lietotāji. Un kas lietotājiem ir raksturīgi, lietotāji ir inerti. Tajā brīdī, ka investori ātri saprot, ka jātinās prom no tirgus, lietotāji nevar ātri izvākties no mājas. Jūs nevarat aizbēgt. Jūs sagaidat, kad žargonā runājot, kad investori ir nolējušies, tad jūs attopaties pie cenas, kurā jums banka ņem nost, jo nestabils tirgus parasti nodzen īpašumu zem lietošanas vērtības. Mēs šo arī piedzīvojām visu, un tas ir tas brīdis, kad saprātīgam investoram būtu atkal jāpērk. Neviendabīgs tirgus, kurā mēs stimulējam šādas kāpumus, un kritums ir ārkārtīgi labi pelnošs. Skaidrs, ka... Un viena lieta interesanta, kas ir šim tirgumam, lai viņš eksistētu, vajadzīga vēl viena lietotāja grupa. Tā lietotāja grupa, kur atpelna investoru investīcijas. Un tagad mēs nonākam pie cita tirgus. Mēs nonākam pie tā, ka dzīvoklim nav jāmaksā tik tādu cenu, kādu var izmaksāt, bet dzīvoklim jāmaksā tāda cena, kāda ir mājsaimniecības budžets uz dzīvesvietu, tikai nosacījumi, ka viņi tagad visu naudu iztērēs sedzot investoru procentu maksājumu. Es šeit ieliku tos pašus 4%, un mēs redzam, ka Šī mājsaimniecība pēkšņi vairs nevar atļauties dzīvokli, jo tas maksā 128 tūkstoši, un viņš šo budžetu tērē pa īri, kas sēdz investora procentu maksājumu. Šis ir ļoti piesardzīgs cipars, es nu pat tās izreitināju, cik es tagad maksāju. Es maksāju 2,28% no īpašuma nominālās cenas, kādu grib pārdot cilvēku, kas man īrē. Tas nav normāli. Tas ir burbulis pēc visām ekonomiskajām definīcijām jau šodien. Jā, tas ir Rīgas centrs, jā, tas ir segments, uz kuru droši vien tēmē termiņu uzturēšanās atļauj pircei, bet tas ir burbuls, un tas novedīs pie šīs sarkanās līnijas. Tāpēc, kad visa tā investora grupa, kura izīrē savus dzīvokļus, viņi ir ļoti elastīgi. Pie pirmām sviluma pazīmēm viņi muks prom. Un masveidīgi, kas izraisa paniku. Ir skaidrs, ka tagad kaut ko darot, panika sāksies jebkurā gadījumā, bet ir arī vēl viena lieta skaidra, nekad nav par vēlu sākt paniku, jo panika eskalējās ar katru brīdi, kad mēs viņu atliekam. Nu, tā būtu sanitārā cirta. Nu, te ir kopumā, un ir vēl labā ziņa tāda. Ja mēs tirgojam termiņu uzturēšanās atļauju, tas ir īstenībā mūsu veiksmes stāsts. Mēs pārdodam biļeti uz valsti ar augstāku attīstības pakāpu un labklājību. Tas nozīmē, ka mēs esam apzinuši tās valsts, ar kurām mēs bijām kopā Padomju Savienībā, nu, pietiekoši, lai viņām būtu interesanti maksāt, pie tam viņu bagātajiem pilsoņiem būtu interesanti maksāt. Bet ir viena lieta, kad, ja mēs rūpīgi pastāmies pasaules ekonomisko attīstību, tad produktivitāte, ja multiplikātors produktivitātei ir sociālais kapitāls, kur viena no pozīcijām ir uzticības kapitāls un funkcionējušas sabiedriskās institūcijas. Es, lai būtu skaidrs, ko mēs varētu paņemt kā manifestāciju funkcionējušai sabiedriskajai institūcijai, es ieteiktu jums atcerēties, kā jūs braucāt pirms 12 gadiem pār Vanšu tiltam tie, kur pārvietojas mašīnu, kā jūs braucat šodien. Kad jūs pārvietojaties pa ielu, tad mūsu satiksmes efektivitāte ir augusi vairāk kārtīgi, tāpēc, kad, ja es redzu, ka kāds grib izgriezties, viņu palaiž, jo man ir uzticības sabiedrība, man ir darījums ar sabiedrību, ka kāds cits man palaidīs. Uzticības kapitāls rada kooperācijas kapitāli, kas gala rezultātā paaugstina produktivitāti. Cilvēki normāli, kad mēs runājam par imigrāciju un migrāciju pasaulē, cilvēki ekonomiski meklē iespēju atraisīt savu produktivitāti, pārceļoties no valsts ar zemu sociālo kapitālu uz valsts augstāk. Mūsu santeknīs pārceļoties uz Vāciju vai uz Somiju, dara arī vairāk darba. Viņš nesaņem vienkārši vairāk darbu naudas par to pašu darbu. Tas, ko mēs droši vien būtu ieinteresēti, mēs būtu ieinteresēti vēl vairāk kopēt tās veiksmīgās sabiedriskās institūcijas, kas ir ārpus likumiem un būvēt savu sociālo kapitālu, un mēs būtu ieinteresēti droši vien kā minimums sabalansēt imigrāciju gan no vienas, gan no otras puses.
gan no rietumiem, gan no austrumiem, pieņemot, ka mums demogrāfiskās problēmas, vai demogrāfiski mēs nepalielis. Nu, un, protams, mēs gribētu arī investīcijas produktīvajā kapitālā, kas ir mašīnas, kas palielina ražīgumu. Mēs gribētu investīcijas ilgtermiņā, kas novirza jaunatni uz produktīvu darbību. Diemžēl, termiņu uzturēšanās atļauj, tā ir īpašuma pirkšana, tās nav investīcijas. Investīcijas makroekonomikā, mēs saprotam, investīcijām ar mērķi celt nākotnes produktivitāti. Ir apšaubām, kurā brīdī viņi ceļ nākotnes produktivitāti. Šīs izcilās peļņas iespējas novirza sabiedrības ambiciozākos prāts no ražošanas pie nekustamā īpašuma. Tas ir efekts, kurš ir novērojams un kuru es arī, nu, tas šajā gadījumā neviens statistikas pētījumu nav redzējis, bet es sev pazīstamos cilvēkos ļoti daudz. Es pret ļoti daudz sev pazīstam cilvēku ekonomiskām interesēm šobrīd runāju. Pašreiz. Un viņš apdraud sociālo kapitālu. Redziet, kas ir pa lietu. Imigrāciju mēs varam dalīt divās, imigrantu grupas dalās divās daļās. Viena ir cilvēki, kur nav atraisījuši savu produktivitātes kapitālu savā mītnes zemē, brauc uz viesu zemēm ar labāku sociālu kapitālu un atrais. Šī imigrācijas grupa ir tendēta absorbēt sociālās normas, kas ir tajā zemē, uz kur viņi dodās. Viņi ir tendēta izmantot šo sociālo kapitālu, lai atraisītu savu produktivitāti. Ir otra imigrācijas grupa, kur tipiskākais imigrantu, Šīs grupas pārstāvi ir baltie cilvēki, kas ieradās pie indiāņiem Amerikā, tie ir nometnieki. Nometnieki nav tendēti absorbēt sociālo kapitālu. Otrā pusē viņi ir tendēti savus kultūras normas un vispār jau pārnest. Ja mēs noticam tam, ka mēs esam izdarījuši labu izrāvienu, attīstības izrāvienu sabiedrības būvēšanā, un ka termiņu uzturēšanās atļauja ir šī starpība par šīm iespējām, tad būtu neloģiski, ja mēs nepaskatītos šo jautājumu arī kā uz risku, kad mēs saņemsim komplektā disfunkcionālas sabiedrības normas un disfunkcionālas sabiedrības institūcijas. Ko mēs varam darīt? Mēs varam, mums droši vien, ka nav ne labs, ne balts, ne melns, bet tas, kas ir jāsako, vai mēs esam spējīgi absorbēt šo imigrācijas daudzumu, jo mums jāsaprot, ka šie cilvēki brauc uz pasūtītu mūziku. Viņu attieksme ir cita, vai mēs esam spējīgi absorbēt viņus un nu, noscīt, piespiest viņus akceptēt mūsu sociālās normas. Un, ja mēs neesam, tad mēs cērtam kājās savai ilgtermiņa produktivitātei. Nu, kas ir pozitīvais? No, ļoti iespējams, ko es redzētu kā pozitīvo, ja mēs atmetam investīcijas, kas nav investīcijas, kas ir šodienas patēriņš, ko mēs nosaucam par investīcijām, tad mēs varētu saņemt teorētiski augstas produktivitātes patērētāju, bet tam ir vajadzīgs, lai viņš te uzturētos. Mums ir iespējams uzturēt efektīvus biznesa saites ar vienu no lielajiem pasaules tirgiem, bet atkal, imigrantu kontakti ar vietējo populāciju ir apgriezt proporcionāli imigrācijas populācijai. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks ir tendēts kontaktēt ar saviem cilvēkiem. Ja viņam ir mazāk šo iespēju kontaktēt ar saviem, viņš vairāk kontaktē ar šiem, kas nozīmē mūsu biznesa saites, uzlabojās saņemot kvalitatīvāku imigrāciju, bet mazāku apjomā, lai viņiem būtu lielāks efekts kontaktēt ar mums un integrēties mūsu sabiedrībā. Droši vien, ka tas viens no īstermiņa risinājumiem būtu vismaz palielināt investīcijas lieksni. Ar mērķi samazināt, es piekrītu, ka kvotas, es arī uzskatu, ka kvotas nav labs veids, droši vien, ka jāceļ tas slieksnis un ātri viņš jāceļ uz augšu ir. Noteikti transakcijas maksas, kas varētu kompensēt, kas būtu kā kompensējošā, kas izlīdzinātu tirgu starp rietumu potenciāliem investoriem un transakcijas maksas, jo to maksā tikai trešo valstu pilsoņi, kuriem vajag termiņu uzturēšanās atļauju, un noteikti uzturēšanās prasības, kas ir droši vien noteikts laiks uzturēties. Paldies!